šī spēle patiesībā nebija īsti paredzama, kāds tad būs tas gala rezultāts. Man šeit tikai pēdējās trijās minūtēs ceturtdaļas noslēgumā teju, nu bija jau skaidrs, ka nu, mainieki šoreiz paliks zaudētāju lomā. Tā īsumā runājot par spēli, nu Valka Valga iesāka spēli, dominēja pār basketbola klubu Ogre. Pirmais puslaiks noslēdzās rezultātā 39-52 basketbola klubu Ogres labā. Bet, nu, ticēt vai nē, ja jau sakojot līdz spēlē trešās ceturdaļas vidū, nu, tad rezultāts bija vienāds 55-55. Un tajā brīdī man šķiet, nu, gan jūsu fani, gan jūs paši sākāt mazliet satraukties. Pirmkārt, es apsveicu ar uzvaru, jo nu, rezultāts ir skaidri redzams. 81-93 un sērija līdz trim uzvarām šobrīd nu, 2-0 jūsu labā. Kā tu pats jūties šajā brīdī? Paldies par apsveikumu. Jūtos labi. Tiešām ir tāds play-offs, ir tāds spēles, kad nav atšķirība vai tu uzvara plus 30 vai ar plus 1. Tā kā šodien mums ir grūti uzvara, jo izbraukumā ir vienmēr grūti spēlēt Valga mājās. Labi jūtās, viņi met ar augstu procentu metienus. Tā kā es domāju, šodien izpildījām ļoti labu darbu. Tā kā jā, visu uzvaru izcīnīt. Lasenbergs guva traumu un aizgāja pārģerties. Varbūt kā tev šeit vai tas ietekmē arī Valgas komandu un mazliet tomēr puiši atslāp, dodot jums tad iespēju, nu, tad otro uzvaru arī gūt. Es nezinu, es domāju, mēs arī nekoncentrējāmies uz to, bet kā redzējāt un arī teicāt, jo trešā ceturdaļas vidū viņi jau bija apakaļ spēlē un spēlē bez Lasenberga, tā kā nevar teikt, ka viņi atslābinājās, domāju, viņi vēl vairāk sapurnājās, gribēja pierādīt, ka arī bez komandas līderi viņi var tiešām turēties spēlē, tā kā lai lases turās, lai viņa veselība, cerams, nekas nopietnas nebūs. Nu, ko, otrais solis ir pieveikts Vareni, un tomēr tuvojieties, aizvien tuvāk pusfinālam, lai cīnītos ar regulārā sezonas uzvarētājiem Ventspili. Tad, nu, kas vēl ir jāizdara un pie kā ir jāpiestrādā, lai nu, tomēr arī stātos pretī šiem te līderiem? Es domāju, mēs nedomājam par Ventspili vispār. Mums jāizdara ir tas pēdējais solīts apār, jāizcīn tā trešā uzvara. Tā kā rītdien, ja mums ir treniņš vakarā, gan jau treneri sagriezīs video analīzes, kaut kādas niansītes pieslīpēsim, ko mēs varam labāk izdarīt. Bet man prieks, ka mūsu uzbrukums ir ļoti labs, bet es domāju, tieši mums aizsardzībā vairāk jāpieliek. Viņi ātrajās pārējās daudz punktus gūp pret mums, tā kā ir pie kāda noteikti piestrādā. Jums ir superīgi fani, jo jūsu fani bija vairākumā kā pašiem mājiniekiem un arī mērs ir atbraucis. Un pēdējās minūtēs nu, visi stāvēja kājās, kliedza, bļā un atbalstīja. Līdz ar to nu, tas tik ir tāds, vai ne? Nu, cīniņa vērts žests no viņa puses. Viennozīmīgi. Liels paldies faniem. Un gribētu personīgi pateikt Ilmāram liels paldies, kurš uz pirmo mājas spēli aizsāka visu tādu basketbola bumu Ogrē, jo pirmie play-offi un cilvēki pavilkās uz viņu iniciatīvu. Un kā redzam, arī ar viņu iniciju tika noorganizēts fanu bus un faniem bija iespēja atbraukt uz spēli. Tā kā, un es domāju, viņi arī izbaudīja to spēli. Mēs izbaudījām, ka viņi mūs atbalsta. Es domāju, ka viss ir tikai ieguvēja un gaida viņus noteikti arī trešdien, vēl pilnākā zālē, nekā viņi bija iepriekšējā spēlē. Mārcis, paldies, nu jūs esat maličs, vēlreiz apsveic, un tad jau pēdējā spēle un izturība.